Labrīt, sveicu jūs šajā trešdienas rītā. Mazliet vēss, bet kā jūs redzat, man aiz muguras ļoti skaists rīts atkal šeit Sidnejā. Dieva vārds, kas man ir priekš jums šodien, ir no 51. psalma, Dāvida grēksūdes lūkšana. Un es nolasīšu tikai dažus pantus. Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlistībā izdzēs manus pārkāpumus. Savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīsti mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darīs to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisni savos spriedumos un nevainojams sava tiesneša darbā. Dāvids šo lūkšanu lūdza pēc tam, kad pravietis Nātans bija atnācis pie viņa un runājis ar viņu par viņa pārkāpumu ar Batsēbu. Dāvids bija smagi nogrēkojies, bet tad, kad viņš atgriezās, viņš lūdza šo brīnišķīgo un skaisto lūkšanu, un Dievs viņam piedeva. Es nu pats biju staigāt un tad vingroties, es biju sasvīdz, un tad es iegāju zem dušas. Un ir tik laba sajūta, ka tu esi nitīrs un sasvīds, palīsi zem dušas, un tas ūdens tev nomazgā, un tu jūties atkal pavisam labs un tīrs. Un tā tas ir grēku nožēla, ka mēs esam nomālējušies grēkā, mēs varam atnākt pie Dieva, un ka mēs lūdzam, viņš mums piedod. Un tas ir kā duša, kas mūs nomazgā, un mēs esam atkal tīri un šķīsti. Pirmā Jāņa vēstulē ir rakstīts, ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisnis, ka viņš mums piedod grēkus un šķīsti mūs no visas netaisnības. Ievērosim pirmo vārdu, ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad Dievs mūs šķīsta. Mums ir jāatzīstas, mums ir jānāk pie viņa. Tāpat, ja es nebūtu pagājis zem dušas, es vēl būtu nitīrs un sasvīdis. Mums jānāk pie Dieva, un ka mēs nākam, tad viņš vienmēr mums piedod, jo viņš ir žēlīgs Dievs. Mēs cenšamies negrēkot, bet mēs dzīvojam nitīrā vidē un nitīrā pasaulē. Un kādreiz mēs padodamies grēkam, kādreiz mēs grēkojam pat neapzināt. Tāpēc Dāvids arī lūdzi, šķīsti mani no manam neapzinātam kļūdam. Tā lieta ir, ka Dievs vienmēr to dara. Viņš vienmēr mums piedod, ja mēs viņam lūdzam. Nāksim viņu priekšā tagad lūkšanā. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu lielo žēlistību un Tavu lielo mīlestību, kā Tu mums esi parādījis Kristu Jēzu mūsu kungā. Paldies, ka Tu mūs tik ļoti esi mīlējis. Paldies, ka Tu, kungs Jēzu, izlēji savas asiņas pie krusta, lai mēs varētu tikt vaļā no saviem grēkiem. Lai mēs varētu nākt pie Tevis ar lūkšanu, mazgā mani, šķīsti mani, un tā ir lūkšana, ko Tu tad atbildi. Mēs nevēlamies dzīvot grēkā, mums sirds sāp, ka mēs grēkojam pret Tevi, un tādēļ mēs lūdzam, dodi mums savu svētā gara palīgu, lai mēs varētu būt stiprāki, un lai mēs nepadotos grēkam. Bet tajās reizēs, ka mums neizdodas, mēs zinām, ka mēs varam nākt pie Tevis, un Tu mums piedos. Par to mēs Tev pateicamies. Mēs lūdzam, Kungs, stiprini mūs, palīdz mums staigāt Tavā gaismā. Šķīsti mūs arī no mūsu neapzinātam kļūdam. Palīdz mums, Kungs, lai mēs staigājam mīlestībā, lai mēs rādam cilvēkiem Tavu gaismu, lai mūsu dzīve neatspoguļo pasauli, bet lai mūsu dzīve atspoguļo Tevi. Mēs sevi nu jauni šodien nododam Tavās rokās, un mēs lūdzam pie rokas ņem un vadi, Kungs mani pats, līdz beigsies mūža gadi un gaišs būs skats. Ne soļa es bez Tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur esi Tu. Un tagad, Tēvs, mēs izlūdzamies Tavu žēlistību pār šo dienu, pār visiem mūsu mīļajiem tuvu un tālu, un apvienojam visu mūsu lūkšanas kopā lūkdami, mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nā
tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un Dieva miers, kas ir augstās par mūsu cilvēku prātu un saprašanu, lai pasargā jūsu sirdis, jūsu domas, kungā Jēzum Kristu, mūžīgai dzīvībai, lai svētīgi jums ir šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, es ceru, ka rītdiena.